Ventspilī šodien karsts, un karsts ne jau tāpēc, ka tā rāda termometra stabiņš, bet tāpēc, ka ir sācies 3 dienu Ghetto Games festivāls. Kas šeit tikai nebūs? Futbols, ielu basketbols, ielu vingrošana, dejošana. Labi, beigšu runāt, iešu skatīties, kas tad šeit notiek. Aizvadītā nedēļas nogala Ventspilī bija svētki visiem. Ventspilnieki un pilsētas viesi varēja apmeklēt govju parādi, bet tie, kam patīk sports un ekstrēmas aktivitātes, visu dienu pavadīja Ghetto Games festivālā, kas norisinājās akvaparka teritorijā, skateparkā un Ventspils pludmalē. Protams, kad ir vēl kur augt un tā tālāk, bet soli pa solītim, atminoties visas 8 skolas, kuras esmu mācījies, visas paziņas pa Latviju, ko es pazīstu un tā tālāk, un gājām kopā ar dejotājiem, ar ielu vingrotājiem, ar ekstrīmistiem tā tālāk. Visur atradās kaut kāda jaunības paziņas, un mēs nolēmām, ka nu, pie šīs situācijas valstī, kāda viņa ir pēdējos gados, ir jārada kaut kāds pozitīvais vilnis, un soli pa solītim, maziem solīšiem uz lieliem mērķiem. Tāpat tās kā visums ir nebeidzams, tāpat arī geto ir nebeidzams. Ventspils skateparkā ekstrēmo sporta veidu dalībnieki festivāla ietvaros sestdien cīnījās par 3000 latu lielo balvu fondu no Ventspils pilsētas domas priekšsādātāja Aivara Lemberga. Pirmās vietas visos trijos sporta veidos izcīnīja ārzemes sportisti. Britu skateboardists Ross Magurans, čehu BMX freestylers Mihails Bernāns un franču inline skriptuļu sidotājs Romāns Abrate. Es ar inline sāku nodarboties pirms 9 gadiem, kad man pašam bija 15. Redzēju, kā to dara profesionāļi un arī tā gribēju. Katru dienu slidoju trenējos, mēģināju lielus trikus, uzlaboju savu sniegumu. Tagad esmu šeit un te viss ir lieliski. Viens no ārvalstu inline braucējiem, kanādietis Ričijs Eislers, mūsu skateparku atzina par vienu no labākajiem, kādā viņš ir braucis. Un Ričijs, pateicoties ekstrēmajam sportam, ir apceļojis un redzējis pietiekami daudz. Šis ir viens no labākajiem skateparkiem, ko esmu mēģinājis. Man te patīk. Grūti izskaidrot, bet te ir viegli braukt. Yeah. So tell me for how long kā tu sāki nodarboties ar inlainu? And why did you choose this kind of lifestyle? In Canada all Kanādā visi spēlē hokeju. Arī es sāku, kad man bija 3 gadi. Tad uzzināju par inline un uzreiz vēlējos inline slīdes, lai varu spēlēt hokeju ielās. Ar laiku kļūgu pārgalvīgāks, sāku mēģināt trikus un te nu es esmu. Ghetto Games festivālā aktīvi norisinājās arī dejas. Dejotāji savas prasmes jau no paša rīta uzlaboja īpašās meistarklasēs Ventspils pirmajā pamatskolā pie deju pasniedzējiem no ārvalstīm. I'm judging a battle at Ventspils and at Ghetto Dance and I'm teaching today. Esmu tiesnesis Ghetto Games deju cīņās Ventspilī un pasniedzu šeit arī meistarklāsu. Nebija gaidījis, ka Latvijā ir tik labi dejotāji. Esmu bijis Maskavā, Čehijā, bet Latvijā ir pat tiešām augsts līmenis. Man dejas ir tas pats, kas sports. Kad spēlēju basketbolu, es jau dejoju. Kad dejoju, manas kustības ir kā basketbola kombinācija. Sports ir dejas. Esmu tas, ko pazīst ar nosaukumu b-boy. Dejoju jau 11 līdz 12 gadus un daru to, ko pazīst ar nosaukumu breikošana. Šis stils ir pazīstams jau kopš 70. Gada beigām. Cenšos to saglabāt dzīvi līdz mūsdienām, kā arī veicināt hip-hop būtību un orģinālo breikošanas mākslu. Pēc ielu deju atlases, kas notika jau piektdien, sestdien uz deju grīdas finālā iekļuva Pro X, Glamorous un Jūrmalas deju centra komandas, kas sacentās ar Rīgas posmu uzvarētājiem Most Wanted un Bump. Tieši Bump arī kļuva par kategorijas showcase uzvarētājiem. Tāpat norisinājās finālā arī tā saucamojos Dance Battle, jeb deju cīņās, kategorijās Hip-Hop 3-3, Hip-Hop LA 2-2 un House 1-1, kur piedalījās dalībnieki no 5 Eiropas valstīm. Savukārt pirmo reizi Smiltīs un Jūras krastā tika spēlēts geto futbols. Sacensības norisinājās divās grupās. Vecākajā uzvaras Lauras Pulce komanda ar nosaukumu V bikīnī Bumbiņas, bet jaunākajā vienīgā sieviešu komanda ar nosaukumu Bitītes. Domās, ka mēs spēlēsim uz mākslīgā laukuma, bet pēdējā brīdī pateic, ka mums būs jāspēlē uz Smiltīm. Tas bija tās diezgan nepatīkams pārsteigums. Daudz grūtāk, vai ne? Jā, vispār te pat puišiem ir grūts, nezinu kā mums, mēs vēl kaut cik turamies, vēl 5 spēles priekšā. Bet jūs esat vienīgā meiteņu komanda? Nu jā, mēs arī cenšamies popularizēt šo turnīru. Nu, pagājušo gadu mēs sākām spēlēt, pateicām dažām meitiņu komandām, viņas arī piedalās tagad un šodien mēs esam vienīgās. Bet tad sanāk, jūs cīnaties pret puišiem, tas ir godīgi un kā vispār ir? Es domāju, ka tas ir godīgi, jo mēs paši to gājam, mēs zinām, pret ko mēs spēlēsim.
Jo ir tāds meitenes, kurām it kā patīk futbols, bet nepatīk tik ļoti, kā patīk mums. Nemazāk sviedru tika izlietas ielu vingrošanas zonā pie akvaparka, kur notika gan dažādas tautas klases sacensības, gan arī Baltijas čempionāts. Tautas klase ir tāda, jā, katrs var apliecināt savu spēku, dabūt labas balvas, un faktiski tā ir atvērtā klase visiem. Okarts favorīti mēs šodien izspēlēsim labāko, kurš šeit kaut ko parādīs, kas būs interesants priekš publikas. Kā arī Baltijas čempionāts, tur jau nopietnāk mums ir Latvijas izlases puiši, ir Igaunijas izlases atbraukus, Lietuvas izlases ļoti spēcīgi ielu vingrotāji, kuri jau cīnīsies jau oficiāli par Baltijas čempionu titulu, pirmo Baltijas čempionu titulu. Šeit sastapām arī Ventspilī nu jau par slavenībām atzītos zelta talentus dviņu brāļus Kozlovus. Īstamā ir tā, ka šo Ghetto Games, šo ielu vingrošanas čempionātu spēku izsīkuši, jo esam bijuši jau Puzē pasākumā un vēl Talsos pilsētas svētkos esam uzstājušies. Tagad mūsu spēkiem ir tā, kā ir šodien. Sanāk, kopš piedalīšanās zelta talentos, jums katru dienu ir kaut kur jāuzstājās pieprasījums liels? Nu, iznāk tā, ka nu, mēnesī divas, trīs reizes noteikti jāizbrauc kaut kur ir. Diezgan divu nedēļu laikā mēs apbraukājām 14 skolas, esam pavisam bijuši uz kādām 20 skolām, esam bijuši arī uz bērnamiem, Pa saviem līdzekļiem uz bērnamiem mēs aizbraucam, kur mēs sniedzam savu priekšnesumu. Baltijas čempionātā uzvaru izcīnīja Latvijas meistars Andrejs Tamans, apsteidzot Igaunijas pārstavi Makaru Zuholu. Viss šeit ir lieliski. Esmu iepazinis savus sāncenšus, lietuviešus un latviešus, kas visi ir ļoti spēcīgi. Sacensības ir lielisks un Ventspils laika apstākļi arī lutina. Sīva cīņa norisinājās arī ielu basketbola zonā akvaparka teritorijā. Ghetto Games festivālā Ventspilī cīņā devās 7 valstu 19 komandas. Dalībnieki bija ieradušies no Krievijas, Lietuvas, Igaunijas, Čehijas, Rumānijas, Itālijas un, protams, arī latvieši. Jo piektdien tika aizvadītas šī starptautiskā turnīra grupu spēles, nosakot 16 vienības, kuras sestdien turpināja cīņu astotdaļfinālā. Spēles sestdien norisinājās līdz pat vēlam vakaram. Galvenā balva bija ceļojums uz 28. jūlijā Maskavā notiekošo neoficiālo pasaules čempionātu. Moscow Open. Lai cik interesanti nebūtu šī starptautiskā Ghetto Games Ventspils festivāla finālā, sacentās tieši Latvijas komandas. Jelgavas Armet un mazais sportosim visi LV. Ar rezultātu 21-12 uzvaru un ceļazīmi uz Maskavu izcīnīja jelgavnieki, kas otro gadu pēc kārtas startēs Moscow Open. Viens no gaidītākajiem šoviem ielu basketbola laukumā bija Slam Dunk konkurss, kurā piedalījās arī ventspilnieks Kārlis Apsītis. Nepārspēt šajā konkursā palika absolūtais Latvijas dankotājs, Latvijas universitātes basketbolists Kristaps Dārgais, kurš balvā saņēma Ghetto Basket lielo kausu un dāvanu kartes. Visi jau nevar tā uzlikt, tomēr kaut ko noteikti daba devusi. Papildus tam ir diezgan daudz arī strādāts, jo uzlikt var diezgan daudz cilvēki, bet veikt kaut kādus trikus gaisā, tas tomēr ir ieguldis diezgan liels darbs tam visam. Kur tu meklēji tos trikus? Tu pats domā, meklēji kaut kur skaties? YouTube ir pilna ar visādiem video un tur var redzēt pasaules labākos. Arvien vairāk mēģinot, sanāk viņiem pietoties arvien vairāk un arī sanāks ir tikties ar pasaules labākajiem dzīvē un cīnīties ar viņiem kā līdzīgs ar līdzīgu. Ghetto Games festivāls bija paredzēts kā trīdienu pasākums. Svētdien vajadzēja notikt BMX un MTB, kā arī wakeboard sacensībām piedzīvojumu parkā. Diemžēl jaunā BMX braucēja Artūra Griķa pēkšņās nāves dēļ pasākums noslēdzās jau sestdien.